Re, viss ēters ir te! Laba ziņa visiem Latvijas pensionāriem. Pensijas tiks indeksētas jau augustā, nevis kā sākotnē plānots no septembra. Lai kompensētu pieaugošo dzīves dārdzību, Saeima šodien lēma pensijas indeksēt mēnesi ātrāk. Turpina Madara Līcīte. Šogad 1. Augustā indeksēs valsts pensijas vai tās daļas apmēru, kas nepārsniec 534 eiro. No 1. augusta valsts pensija neatkarīgi no tās apmēra, pārskatīs arī politiski represētajām personām, pirmās grupas invalīdiem un Černobiļas atomelektrostacijas avārijas seko likvidēšanas dalībniekiem. Mums ir jānodrošina, ka vidējā pensija šogad pēc indeksācijas, kas būs starp citu 15% apmērā aptuveni, 15% apmērā. Lielākā indeksācija kāda jebkad bijusi. Saeimas vairākums šodien noraidīja opozīcijas deputātu priekšlikumus, gan par tā dēvētās 13. Pensijas ieviešanu, gan dažādām piemaksām komunālo pakalpojumu sekšanai. Šī nauda nebūs izterēta uz kaut kādam ekstra vai kaut kādam lietam, kur pensionārs brauks slēpot uz Alpiem, viņš seks tos komunālos maksājumus, kur viņi uzkrāsies uz to momentu. Senioriem mazām pensijām viņi vēl pagājušā gada parādus par apkuru nav samaksājuši. Vēl šodien nav samaksājuši. Tāpat atbalstu neguva priekšlikums izmaksāt piemaksu par darba stāžu. Atbildīgās komisijas vadītājs sola, ka iespēja robežās jautājumi tiks risināti. Komisijā šobrīd mums no labklājības ministrijas ir arī noteikta augsta prioritāte šīm šāda veida priekšlikumiem uz nākamā gada budžetu. Un mēs ceram, un ka valdība atbalstīs. Augustā indeksētās pensijas daļu pensionāri savos maciņos saņems gan tikai septembrī, kopā ar septembra indeksēto pensiju, jo vēl nepieciešams pagūt veikt aprēķinus. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.